Vislabāk, pietiek sauļoties. Laiks vadīt raidījumu. Nē, ārā saulīti, labi. Nu, nopietni. Nu, labi, dod man divas minūtītes laika pasauļoties. Labi, bet tikmēr ieskatāmies, kas šodien sagaidāms. Studenta kurpēs. Teikšu gudīgi, no sākuma gāju ar tādu nelielu kā skeptiskumu. Olu kaujas. Mai ir briedi vai Kristapa Porziņģi? Es ņemšu briedi, viņš briedi, stiprāks. Briedi, lūdzu. Gribu sist vai tu gribi turēt olu? Es turēšu olu. Tu turēsi, tad es tikšu ar spico olu. Galiņu, ja? Vāc nesanāk. Kas to bērnībā nemācīja? Skatējies cilpiņa te, cilpiņa tur, mezgliņš, bum. Redz, cik izpalīdzīga Latvijas universitātes studenta. Jā, mēs varam palīdzēt ne tikai sasiet kurpi, bet arī izvēlēties pareizo fakultāti. Pasākums studentu kurpēs ik gadu palīdz skolēnē pieņemt lēmumu par savu turpmākās izglītības izvēli. Arī mums šajā nedēļā pievienojās vidusskolāni, kas vēlējās iepazīt dzīvi sociālo zinātņu fakultātē. Čau, mani sauc Linda, mācos 12. klasē, tepatās no Rīgas. Atnācu studentu kurpēm, lai saprastu, ko nu, turpmāk darīt savā nākotnē. Sagaidu no šīs dienas. Es atipu čofošas cilvēkus arī un pieredzi. Mani sauc Kaspars Kalējs, nāku no Bauskas. Pats gribu pamēģināt jauno tehniku, kā tas ir strādāt. Pašam tas ir kaut kas jauns. Uzzināt, kāda ir studenta dzīve un forši pavadīt trešdienu, lai gan man ir jābūt skolā. Students nonāk augstskolā, viņš jau nu, ir kaut kāds priekšskats, nezinu, no filmām, piemēram, to nozīmē, tu žurnālists, žurnālistam vai kaut kādam līdzīgi. Bet realitātē, pirms to cilvēks sāk darīt, viņš jau nezinu. Skolēniem bija iespēja piedalīties semināros, lekcijās, praktiskajos darbos, kā arī iepazīties ar universitātes telpām un iegūt jaunas prasmes. Šis pasākums man ļoti patika. Ceru arī nākamgad nokļūt Latvijas universitātes komunikācijas zinātnes lekcijās un gribētu arī nākamreiz uzņemt jau nākošos studēt gribētājus. Noteikti esmu sagaidījis to, ko esmu gribējis. Ļoti patika cilvēki, ar kuriem es varēju strādāt. Man ļoti patika šodienas lekcijas par medijiem, ka lektori, kas tās pasniedza. Patika darboties praktiski, jo ar medijiem es vēlos saistīt jau turpmāko dzīvi. Teikšu godīgi, no sākuma gāju ar tādu nelielu kā skeptiskumu. Šīs dienas garumā es iemācījos gan filmēt ar kameru, gan arī filmēties viņu priekšā, tā bija mana pirmā pieredze. Man bija iespēja pabūt divās lekcijās, ieraudzīt to, ar ko atšķiras skolas stundas no universitātes lekcijām, ka tu skolā mācies to, ko īsti tas neinteresē, bet atrodoties šeit, tu esi izdarījis izvēli un mācies tas, kas tev pašai interesē. Šī pieredze man daudz ko dos, jo esmu nostiprinājusi savu izvēli par to, ka es došos studēt komunikācijas zinātnes. Ja arī tu vēl neesi pārliecināts, ko studēt tālāk, izmanto izdevību un arī nākamgad iekāp kādu Latvijas universitātes studentu kurpēs. Tiekamies! Augstāk! Tu esi nedaudz par veču. Viņš tradīcijām nav neviens par veču. 2019. Gads vēl nav pat pusē, taču ir pilns ar dažādiem publiskiem strīdiem un pārdzīvojumiem. Un kāds gan ir labākais veids, kā tos atrisināt, ja ne ar fiziskiem paņēmieniem? Visvaldis vai Elizabete? Jā! Šajās lieldienās kivī olas tika aprakstītas ar dažādiem pazīstamu personu vārdiem. Pirmie kaujā dosies Jānis Skutelis un Renārs Zeltiņš. No, okei. Okay. Jānis Skutelis. Zaudē. Tad var arī no otras puses, labi, okay. Lai būtu godīgi rezultāti. Tagad es sitīšu, jā? Otra! Renārs Zeltiņš 2-0. Maira Briedis vai Kristaps Porziņģis? Bija Maira Briedi vai Kristaps Porziņģi? Es ņemšu Briedi, viņš briedi, stiprāks. Briedi, lūdzu. Tu gribi sist vai tu gribi turēt olu? Es turēšu olu. Tu turēsi, tad es tikšu ar spico galiņu, ja? 3, 2, 1. Oh, man arī nedaudz ieplīsa. Tu vinē. Paldies. Olu kaujas un šūpošanās ir pašas populārākās tradīcijas, bet ko vēl var darīt lieldienās? Kādas tev ir tradīcijas lieldienās? Nu, es arī krāsoju olas. Arī ģimene, kaujas ar olām? Jā, un arī olu kaujas. Mhm. Tā, tad aizbrauc pie radiniekiem. Varu olas, krāsoju, skatos pa aizkaru vai zaķis nav. Nu, krāsot olas kā jau visiem.
Man tradīcija vispār pēdējos 4 gadus ir uzstāties lieldienās. Pārstrā visu laiku koncerti. Nils Ušakovs un Jānis Domburs. Nesen jau bija viena cīņa starp Ušakovu un Domburu. Man liekas Domburs uzvarēja. Man arī skatīsimies, kā būs ar Olkauju. Kura Ola tu vēlēs būt? Domburu, lūdzu. Tad mēs sāksim ar spiciem galiņiem. Tu gribas ist vai turēt Olu? Abas turēšu pirmā. Turēs, jā. Ok, tad sitīšu. Tas gatavs? Jā. Vot. Ušakovs zaudēja! Ak vai? Pagadās. Busulis vai Dons? Kurš uzvēja? Es. O, super. No otras puses arī. Neišķirts vai uzvarēja? Ne, uzvarēja. Super. Bet tev nebija otra puse. Jūs varat vēl ar viducīšiem. Ok. Au! Kivičs pret Neidu. Tev Kivičs labāk patīk, ja? Jā. Tu viņu atbalstītu cīņā. Jā, es domāju. Super. Kivičs uzvar. Pasaulē ir vairāk kā 50 miljardu vistu, bet vēl joprojām nav noskaidrots, kas tad bija pirmā, vista vai ola? Rei, ola. Ola? Jā. Kāpēc ola? Jo putni bija ātrāk nekā vistas. Ola. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs atvērām aizkarus, mums stāvēja saļo maizkrēslus, un tā saļojumā krēsla bija ola. Ot, šito te es pats neesmu īsti izfunktierējis līdz galam. Varbūt bija kaut kas cits, un tad piedzima, nezinu, kaut kādu citu olu, un tad radās vistu, bet vistu man bija sākumā. Mūsu olu kāvies ir beigušās, man olu vācelīte arī tukša. Priecīgas lieldienas! Vicvēl, ko darīs brīvdienās? Kā nekā lieldienas? Es pakrāsošu oliņas, pakaušos roliņām, pašūpošos. Tīri tā emocijām, pavadīšu laiku ar ģimeni. Kādas ir tavas tradīcijas, ko darīs? Labs plāns. Viena no tradīcijām, kas man visvairāk patīk, ir šūpoties, jo tad nekož odi. Kā nekā rots? Ko tu stāsti odi nekož? Tad tu attopies jāņos ar 20 odi kodumiem un nezinu, ko darīt, vai ne? Nu, apmēram tā, bet nu, tiekamies jau nākamās un priecīgs lieldienas! Priecīgs lieldienas, tā!